zobārstniecības klīnika Elekta ir mūsdienīga zobārstniecības klīnika, kas specializējas estētiskā zobārstniecībā. Mums ir augstu kvalificēti speciālisti ar lielu pieredzi gan zobu protezēšanā, gan zobu ķirurģijā, gan balināšanā un higiēnā, kas ir mācījušies dažādās Eiropas valstīs. Klīnikas nosaukums atbilst tās mērķi – sniegt klientam vislabāko un kvalitatīvāko zobārstniecību. Pirms jebkuras ārstēšanas tiek veikta rūpīga diagnostika, sastādīt vairāk detalizēti ārstēšanas plāni un radīt pārdomāt risinājumu klientam. Ņemot vērā viņa prasības un vēlmes, mēs restaurējam nodilušas, nolūzušas un pārkrāsotas zobus. Varam izmainīt gan zobu formu, gan krāsu, gan zobu stāvokli rindā. Mēs nobildējam zobus pirms procedūras, uzdodam tehniķiem uzmodelēt tulkošo restaurāciju un klientam ir iespēja apskatīt gala rezultātu vēl pirms procedūras uzsākšanas. Kamēr to īstais rezultāts, klientam ir iespēja pierast pie jaunas restaurācijas ar pagaidu kroņiem vai vienīgiem. Protams, pirms jebkuras zobu restaurācijas ir ieteicams veikt zobu higiēnu. Tas ir priekšnosacījums ne tikai veselām smaganām, bet arī noturīgam rezultātam. Zobakmeņu noņem ar ultraskaņu un zobu piepulē ar profesionālu asmeni. Mēs izmantojam tikai augstas kvalitātes materiāls, kā arī pilnveidojamies, lai klienti būtu gandarījumi par padarīto darbu. Esam laimīgi redzot smaidīgu, pašpārliecinātu pacientu, kurš var pilnībā paļauties uz mūsu kompetenci un profesionālitāti. Esam sagatavojuši jums speciālu piedāvājumu zobu higiēnai vai balināšanai, keramikas venīriem vai cirkona kroņiem, mēs varam piešķirt 15% atlaidu jauniem klientiem. Zvaniet vai rakstiet uz Elekta. Paldies! Расскажи, что хотелось бы улучшить свои улыбки? Хотелось бы объем зубов сделать побольше, чтобы они были больше, не маленькие, поярче, милее. Самое главное – объем и цвет. Хорошо. Мы смоделировали сейчас такую форму зубов, да? То есть это как шаблон будущей реставрации. Мы примерим на твоих зубах, и ты посмотришь, нравится тебе или нет. Хорошо? Хорошо. До начала реставрации какой-либо мы сфотографируем начальную ситуацию во время процесса и после. Да? Можем сделать потом коллаж, можешь сравнить, как это было до реставрации и после.